slavējam Dievu, mēs visi zinām, ka slavēšanas laikā mēs ieejam Dievu klātbūtnē. Un šodien arī slavējot Dievu, es sajūtu Dievu klātbūtni, viņu tūmu. Es sajūtu, ka svētais garš ir šeit. Es to sajūtu pat fiziski. Un es esmu pārliecināts, ka viņš ir šeit. Jo kur divi ar trīs ir sapulcējušies viņu vārdā, tur viņš ir mūsu vidū. Un ja mēs piesaucam Jēzus Kristus vārdu, viņš ir starp mums. Jo Jēzus Kristus atrodas pats savā vārdā. Viņš ir savā vārdā. Mēs sapulcējušies esam Dieva dēļ. Mēs esam sanākuši Dieva dēļ. Mēs neesam sanākuši tikai tāpat vien, bet mēs esam sanākuši, lai slavētu, lai pielūgtu Dievu, lai godātu viņu, lai dzirdētu Dievu vārdu. Un ka mēs to vārdu, ko mēs dzirdēsim, varēsim kalpot cilvēkiem. Un ka tas vārds, ko es šodien sludināšu, pilnībā izmainīs mūsu dzīves. Šodien mēs runāsim par mūžīgās dzīvības noslēpumiem. Mēs zinām, ka Jēzus Kristus nāca uz zemes, viņš dzīvoja cilvēku dzīvi, un viņš pieņēma ūdens kristības, un kad viņš pieņēma ūdens kristības, tad par viņu nonāca svētais gars. Un tad, kad par viņu nonāca svētais gars, mēs lasām tad, mēs zinām, ka svētais gars viņa aizved tuksnesī, un tur viņš tika vēlna kārdināts, un pirmais, ko Jēzus teica, ka viņš iznāca no šī tuksnes, pirmie vārdi, ko viņš teica, viņš teica, atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir tuvu klāt pienākusi. Ko tas nozīmē? Kā mēs domājam, ko tas nozīmē? Jūs, Mārķiņ, tu zini, ko tas nozīmē, ka debesu valstība ir tuvu klāt pienākusi? Ko tie vārdi nozīmē? Tie vārdi nozīmē, ka debesu valstība, debesis un mūžība, ja es to paziņoju, ir tuvu klāt, ka mūžība mums ir dota. Jēzus teica, ka mūžība mums ir tuvu klāt. Ko tas nozīmē? Ka viss ir iespējams, ka mums ir iespējams tagad cilvēkiem būt mūžos kopā ar Dievu. Jo, kad Jēzus nonāca uz zemes, viņš ir devis mums iespēju iet debesu valstībā. Jēzus mums dod iespēju. Jo mēs zinām, ka Jēzus ir Kristus vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība. Un neviens netiek debesīs bez Jēzus Kristus. Tikai caur Jēzus Kristus mēs varam nonākt debesīs. Tikai, kad mēs nožēlam savus grēkus un pieņemam sirdī Jēzus Kristu no visas sirds, tad mēs tiekam piepildīt ar svēto garu un mēs atzīmstam no Dieva gara, piedzimstam no augšanas un mums ir dota mūžīgā dzīvība. Mūsu vārdi tiek ierakstīt dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Tad, kad mēs to no sirds izdarām, nevis tā, pat noskaitām, bet kad mēs to izdarām no visas sirds, un ka tas ir nopietni, ka mēs to saprotam, ko mēs sakām, un tad Dievs mūs pieņem, un mēs kļūstam par viņa bērniem. Bet ja Jēzus nebūtu nācis šeit uz zemes, kā mēs zinām, un tad cilvēki nomirstot, kur būtu devušies? Būtu devušies uz Eli, jo debesīs viņiem nebūtu iespējams nokļūt. Tāpēc pirmais, ko Jēzus teica, ka viņš atnāca šeit uz zemes, pats pirmais, ko viņš teica, ir, tie pirmie vārdi bija debesu valstībai tūk klāt pienākusi. Tie bija pirmie vārdi, ko Jēzus teica. Jūs lasiet Bībelē, kad tur tā rakstīts ir. Pirmie vārdi, ko Jēzus teica, pēc tam, kad viņš bija kristīts, kad viņš bija piepildīts ar svēto garu, kad viņš iznāca no tūkšanas, kur ir 40 dienas, viņa vēlns kārdināja, pirmie vārdi bija, ko viņš teica, debesu valstība ir tū klāt pienākusi. Tā ir arī, tas ir jāsaprot, kad savu Jēzus Kristu mēs ieejam mūžīgā dzīvībā, tad, kad mēs ticam Jēzum Kristumu. Kāpēc es šodien runāšu par mūžīgo dzīvību? Kāpēc mēs runājam par mūžīgo dzīvību? Jums nav svarīgi zināt, kāpēc runāt par mūžīgo dzīvību. Tāpēc, ka es zinu, ja cilvēkam ir tā atklāsme, saprot, ja cilvēks saprot, ka viņš
ka viņa šī zemes dzīve beigsies un ka viņš dzīvos tālāk, tad viņam pavisam cita dzīve būs. Varēs. Kad cilvēks saprot, ka viņam šo zemes dzīve viss nebeidzas, kad viņam ir turpinājums, viņam ir cita dzīve. Jo, un ja ir draudzē mūžīgās dzīves šī atklāsme, šī mūžīgās dzīvības atklāsme, tad draudzē daudz spēcīgāk. Jo Dievs katram no mums grib, lai mēs ticam tam, ka mēs dzīvosim mūžīgi kopā ar viņu. Un tā ir tā atklāsme, ko Bībele mums dod un kas mums jābūt katru sirdī. Un ja mums ir šī atklāsme, tad mēs esam stipri, neuzvarāmi, tad mums arī daudz ticības ir, tad mēs esam bezbailīgi, ja mums šī atklāsme par mūžīgo dzīvību. Jo mēs tad zinām, ka mums ir turpinājums mūsu dzīvē, mums vairs nav no ko baidīties. Jo katrs, kad mēs nākam katrs pie Dieva, ko mēs darām? Mēs vispirms noskaitām grēku nožēlas lūkšanu un pieņemam sirdī Jēzus Kristu. Jūs, puikas, to esat darījuši, pareizi? Jā. Yeah. Pareizi, viņi to darījuši. Pieņemam sirdī Jēzu Kristu. Oi, un tad mūsu dzīve pilnībā izmainījās. Es, piemēram, agrāk biju, jūs vien domājat, tagad tāds, es biju narkomāns, un es biju pasaulē pēdējais cilvēks, un es biju... es būtu jau sen nomirs, un beigts būtu. Man mamma panīja būtu 15 gadus Dievu, 15 gadus. Un es jau būtu beigts, biju pelēks, izvārdus bez zubēm, mutē, un man visi cilvēki gāja līkumu garam. Un mamma lūdz, viņa ticēja. Viņa no sākuma neticēja, ka man izglābs. Viņa tik ilgi lūdz, kamēr sāk ticēt. Un kad viņai redās šī ticība, viņa sāk apliecināt visiem. Viņa sāk stāstīt, viņam viss būs labi. Cilvēki teica, kas tu tāda? Viņš paskatās, kāds viņš ir. Nē, viņam viss būs labi. Un pienāca viena diena. Man viena sieviete uzaicināja uz draudzi, es nepaklausu viņai aizgāju, pieņēmu, nožēloju grēkus, pieņēmu Jēzu savā sirdī. Nākošā rītā pamodos, saulīt spožāk, zālīt zaļāk, debes zils, un viss tik forši, prieks. Ne narkotikas gribas, ne pīpēt, ne alkohols. Un tagad jau cik daudz gads ne... Pat nezinu, kas tas ir, vai viss dzīve izmainījums. Apprecējos, viss izmainījums pilnīgi dzīve. Apirms tam bija, nekā nebija. Jēzus izmainījumi ir pilnīgi mūsu dzīve. Pilnīgi mūsu dzīve Jēzus Kristus. Bet pats galvenais, ko es sapratu, ka man ir tagad mūžīga dzīvība ar Jēzus Kristu. Man to Dievs ir atklājis, un tas ir svarīgi, lai mēs katrs apzinātu, ka mums ir mūžīga dzīvība ar Jēzus Kristu. Un tās problēmas, kas mums šodien šeit uz zemes, ka tev ir mūžīgā dzīvība, tās ir tikai sīkums, kas tev ir. Pareizi viss tās problēmas. Jo tu zini, ka te ir tikai īsts laiks, kamēr tu te dzīvo. Tas jau tikai tāds laiks īsts. Un pēc jauna cilvēka nedomā, viņam vēl daudz ko dzīvo. Bet īstenībā īsts laiciņš šeit uz zemes. Salīdzinot ar mūžību. Tāpat es redzēju, ka bez rokām, bez kājām cilvēks sludina pie Jēzus Kristu. Un viņš nemaz nav, viņa dvēseli glābt, viņš zina, ka viņš būs debesis. Un tur viņam būs rokas un kājas, un viss viņam būs. Un viņš būs vesels, un viņam Dievs dos jaunu garīgu ķermeni. Ko tu grūti un saprast, un saka, kā tur būs, bet tā ir, tā pa to saka Bībele. Un tā kā tas, kas šeit, tā ir viss niecība. Tātad šīs problēmas, tas ir niecība ar mūžību. Bet šodien es gribu parunāt par vienu lietu. Par vienu lietu es šodien gribu parunāt, es te pierakstu un domāju par to, es domāju par tām problēmām, kas mums tiek pienesis, kas mums tiek, mēs šodien parunāšu par bailēm. Par bailēm, tieši par bailēm. Ja cilvēkam nav šī mūžīgās dzīvības apziņa, tad viņiem ir bailes pareizi no bailes, no slimībām, bailes no daudzādām dažādām lietām bailes, no nāves, bailes ļoti bailes no nāves. Es, kad nebija ar Dievu, man bija bail no nāves. Es vienreiz saslimu rītīgi. Kur saslimu? Es tur iedzēju kaut kādu alkoholu, ja tad es lietoju alkoholu. Man palika ļoti slikti, un es miru nost rītīgi, un es jūtu, ka es tur nomiršu. Man aizdu uz slimnīcu, un tur man
es tur ārstu uzraudzībā biju intensīvās terapijas palātā bija, un man ir sūtu, ka sirds man apsēst. Un zin, kas man bija, man sākās šausmīgs paniskas bērns no nāves. No nāves bērns. Jo es jau, man jau nebija ne Jēzus, es nebija Dievs, es nezināju, man bija bēli no nāves. Bet šodien, kad es zinu, kad man ir mūžīgā dzīvība, tad es vairs no nāves nebaidos pareizi. Vairs nav mums bēlis no nāves. Jo mēs zinām, ka ir mūžīga dzīvība kopā ar Dievu debesīs. Un mēs Bībeli saka, kas tur būs debesīs? Kas tur būs debesīs? Tur būs, ka Dievs mums ir sagatavojis visi, ja tā paklausās, liekas, tas tā neatveram pareizi. Tur būs zelta ielas, un kas tur zelta visādas tur... Paskatiet, palasiet atklāsim grāmatā, atklāsim grāmatā. Ah, viņš ir sagatavojis mūsu māju vietu katram. Katram būs tur māja. Tā Bībeli saka, katram būs māja. Un ja mēs visam tam sākam ticēt, ko Dievs mums saka, tad mums ir vieglāk dzīvot, un mēs zinām, ka tas tā arī būs. Piemēram, ja tu... Ja tev kāds ir radinieks, piemēram, dzīvot, jā, Los Angeles, piemēram, jā, un viņš tev, piemēram, dod mantojumā kādu māju, pareizi mantojumā kaut kādu māju, foršu, tu jau gribētu uzzināt, kā viņi izskatās pareizi, kā viņi ir, tur prāci, pareizi atsūt fotogrāfiju, un tā, tāpat arī mums gribas zināt, kāda mums būs māja debesīs. Bet par to saka Bībele, Bībelē ir rakstīts tas viss. Jo Dievs mums ir sagatavojis māju vietu. Un ja tas dzīvi iespiežas mūsos, ka mēs zinām, ka mēs mūžībā būsim kopā ar Dievu, tad mums ir... Tad mums nav vairs šis panika, nav vairs šis bairas. Mēs zinām, kur mēs nokļūstam. Mēs zinām, ka Dievs eksistē un kad ar šo zemes dzīvi viss nebeigsies. Nu, bet es tā nedaudz parunāšu par bailēm, tomēr. Jo bailes, tas ir itīgi sātana inde. Sātana, tas ir vēlna inde, tā ir, ar ko viņš indē cilvēks. Bailēs, saprotiet, ka bailēs cilvēks iegūst dažādas slimības un visko. Mana sieva sastiem no bailēm. Var viņi var izstāstīt pat, es izstāstīšu ātri. Es ātri izstāstīšu, kā viņi sastiem. Zin, kā viņi sastiem? Viņa maza meitene dzirdēja, par tādu slimību, kāda viņa šobrīd, par izkaisto sklerozi. Viens puisītis saslim ar izkaisto sklerozi, un bija saslims. Un tā stāna savā starpā runājas, viņa maz meitenī klausies un dzirdēja, ka tāda slimība, kādas pazīmes, viņa tur stāstīja, tur notirps, atirps, tur rokas, un tur kādas pazīmes tā izkaisto sklerozi. Viņa to klausījās. Un tas puisītis, kas, nu, kam bija tā, nu, tā slimība, ko viņas tur runāja, it kā. Viņš atrada tēvā mājas ierots un nošāvās, tas mazais puisītis. Un viņa, māza meitene, to viss dzirdēja. Bet izrādījās, laikam viņam tā puika, nu maz beigās nebija tā slimība. Bet, nu, vienalga, viņa to maza dzirdēja, kāds ir pazīmes tajai slimībai. Un viņa visu laiku dzīvoja, kar notirps, kar noguļa, zin, kā naktī guļa, noguļa roka. Viņa notirps, viņa domā, kā tik man nav tā izkaista skleroze, kā tik man nebūtu tā izkaista. Un viņa visu laiku to domā, un pieauga liela un strādā, viņam ir savs biznesis un jau tur precējusies bija un vienu dienu brauc ar mašīnu, ar savu mašīnu, darbietas mašīnu, viņai sāk miglājumu redzi palikt, tāda viena acis sāk miglājumu rādīt. Viņa neredz vairs tos attālums no to svetoforu, viņa aiziet mājas, nevar cilvēku nosveikt. Nu, viņa arī nesaprot, kas no tā uzreiz, kas pa vaimu iet pie ārstiem, un ārsts nevar noteikt, kas pa vaimu uzreiz. Un tā viņa... Tur, nu, zin, kā uz poliklīniku iet, nevar uzreiz tā pateikt, kas pa vaina, un tā viņa, bet viņai paliek, ka tā redz, viņa slicāk, midlājuma tā, un viņa aiziet uz neiro, puriņa, ja, puriņa neiro, ķirurģisko klīniku, ja, viņa aiziet uz puriņa neiro, ķirurģisko klīniku aizgāja, un tur noteica to magnetisko rezonansu, tā slimība ir kaut kā tur tā izmeklēšana bija, un tas ārsts jau, nu, noteica visu tādus izmeklējumus, visu, un tas āhu viņa sēdēja gaidīt, tad viņa koridori, kad atnedzīs tās analīžu rezultātus, un viņa sēdēja, viņa tas ārsts nāk no to kabineta ārā, un viņa viekšā zina, ka viņai būs tā slimība. Galvenām viņa nav pateica tas ārsts, ka viņai būs tā izskaistā skleroze. Viņš pateica, jums ir izskaistā skleroze. Viņa jau zināja. Viņa jau no bērnības, viņa baidījās, un arī tāds saslima.
Un zin kā bieži vien cilvēkiem ir, viņam pirms sāp sāns, es tik pasaku, kā var gadīties. Lai jums tā negadās, pirms sāp sāns, kaut kas tik iesāp. Tu sāk taustīt, raudzīt, kaut kāds bumbulīts. Un tu sāc domāt, kā, kad tik man nav kaut kāds audzējis? Kad vēl jau tur nav audzējis, tu sāc domāt, raudzīt, vairāk ne bumbulīt. Aiziet pie ārsta, tev varbūt nekas vēl nebija aiziet pie ārsta, un kaut kāds pārbaudēm. Jā, tur jau sāc vēl uz audzējis. Atvarmīts tam nekas nebūt. Pats sev no bailēm cilvēks saslīst. Es zinu, ka no... Ka viss, nu, kā garīgā pasaulē, viss materializējās. Nu, viss, kas, nu, ko tu, par ko tu domā, ko tu pieņem. Un tāpēc, tāpēc, ka bailes ir, no, ir sātana ierocis. Tas ir īsts eros katls. Tiešām, kad es arī nepazinu Dievu, es baidījos no nāves, no viss, ko es baidījos. Jo visi tie ļaunie gari un dēmoni, visi tā garīgā pasaule ietekmē cilvēku un caur bailēm. Un tās ir atvērtas durvis, lai šie ļaunie gari un šie ienāk cilvēku dzīvē. Un vienmēr, kad ir pa cilvēkiem ir lūdzu par viņu atbrīvošanu, tad 99% cilvēkiem ir viņiem kaut kāds no kaut kāds slimības vai kas ir no bailēm pārsvarā. Jo bailes tieši atver durvis no dēmoniem un ļauniem gariem. Tas ir galvenais sātana ierocis. Ziniet, ka bailes? Bajaziņa ir tā galvenajā rūži satanī. Ģēvala galvenie. Pats galvenais, jā, jā. Bailes. Tā kā jūs nevajag baidīties. Nu, bet bez Dieva, ja tev no mūžīgās dzīvības apziņa, tev ir tiešām cilvēkiem bailes. Bet paši, mēs zinām, pa paši šie ļaunie gari ir pilni ar bailēm. Viņi jau nav, viņi jau paši ir pilni ar bailēm. Jo Jēkaba vēstulē 2. Nodaļā 19. Pantā ir teikts, ka ļaunie gari tic un dreb. Viņi paši tic un dreb. Viņi paši ir bailīgi, tie ļaunie gari. Un tev viņi tā, tas ir tas sātana ierocis. Jo Dievs nekad nedod mums bailu garu. Dievs mums dod prieka, mīlestības garu. Tas ir sātans, kas dod šo bailu, šīs bailes. Viņš, un viņš cenšas inficēt ar tām bailēm cilvēkus. Es izstāstīšu vienu gadījumu no Bībeles. Gribat dzirdēt no Bībeles vienu gadījumu? Jā. Jūs saprotat tā? Jūs saprotat? Man vajag laikam tulks, vai tas pa krievisku. Kurš man tulkot? Nā, citri. Vajag tūks, jā, īstenībā krieviski vajag arī cilvēki, lai labāk saprastu. Varbūt kaut ko saprastu, bet visam nesaprotu. Nu, atceramies Izraela tautu, jā. Kad viņi izgāja no tūksnes, un viņi iegāja apsolītās zemē. Jūs esat lasījuši, nu, Bībeli policiju, nu, varbūt viss nav lasījuši, bet, ne. Ja es lasīju, ja Ričards sev ir lasījis, tas jau katru dienu lasīja Bībeli. Viņam viņš bija draudzē, kur katru dienu bija jālasa Bībeli. Tā viņš ir lasījis. Un mēs zinām, ka Jozoa viņus aizvedā līdz Jērikas mūrim. Un tos cilvēkus no Izraela tautu. Viņi bija ļoti daudz, liels pulstā. Viņi bija tūkstnesi, un viņus ieveda apsolītās zemē un aizved līdz Jērikas mūrim. Un Dievs teica, ka viņiem, jūs dzirdējušies par rakstīt, ka viņiem 7 reizes iet apkārt Jērikas mūrim, 7 reizes. Atcerieties Bībelē, nu, ja nezinu, tad tu zini, 7 reizes bija ēri. Līd, apkārčam, Jērikas mūri un jāpusē. Iedomājies, visu laiku viņiem jāpusē. Un pašās beigās viņiem visiem bija jākliec. A kāpēc jūs domājat, kāpēc viņiem bija jākusē? Nu, pasakiet, kāpēc jūs domājat, kāpēc viņiem bija jākusē? Tur ir rakstīts, ka Dievs liek viņiem klusēt. Viņi tāpat vien, es domāju, viņi tāpat vien neklusē. Dievs teica, kāpēc viņiem jākusē. Jo ziniet, kāpēc es pateikšu priekšā? Tāpēc, ka, ja viņi bija liels pūles, ja, un ja šie cilvēki savā starpā runātos, zin kā ir, viņi viens otram ievestu bāles. Viņi investētu viens otram bāles. Un sāktos bāles viņi starpā. Viņi sāks sarunāties pareizi. Viens tur izteikt, tur kaut kas no otrs. Un, kad tu sāks sarunāties, tu vari
infisēt ar bailēm arī viss pārējos. Un tāpēc Dievs teica, lai viss stāv klus, lai nerunā, lai viņi lai visu laiku iet klusas. Un pēdējā, un tad, kad viņi apgāja 7. reizi, tad viņiem bija jāpļāva visiem, un tā ieliks mūri sabruk, kā mēs zinām. Tas bija tāpēc, lai neinficētu tos pārējos cilvēkus ar šim šaubām, ar, nu, ar tām bailēm. Zin, ka sarunājās cilvēki, viņi ievieš bailes bieži vien otrs. Jūs arī, kad runājat, nekad cilvēkiem neieviešiet bailes par kaut ko labāk. Sakiet, jo tu esi uzvarātais, tu esi vislabākais, tu esi čempions, tu izpavies, un tev neviens neko nevar izdarīt. Tur tālāk runāt, ai, es neko nevaru, un es mani bailu, ne, tā nevajag runāt. Vai runāt, ka tu esi vislabākais, ka tu esi spēcīgs, ka tu labi mācis, tu esi labākais spēlētājs, vai tā runāt. Vai kad tu runās, es neko nevaru, mani bailu, man nekas nesanāks, tā arī nekas nesanāks. Vai, nu tā. Cilvēkam ir svarīgi, ko viņš runā, un tas inficē arī cilvēku. Un tā kā viņi gāja ap šo Jeriks mūru, kā mēs zinām, viņi sāka kliekt un mūri sabruka. Tā kā tā, tad mēs saprotam, ka bailes nav nekaitīgas. Tas ir ļoti, bailes ir ļoti bīstams, sātana ierodas, ļoti bīstams. Un mums ar to ir jātiek galā. Jūs zināt, ko Bībele saka? Kā bailīgos un neticīgos tiesās Dievs. Baigs tu, ne? It kā, nu, bailu tā bailu, bet Bībele tas saka. Un tur ir rakstīts, kas uzvar, tas iemantos, un es būšu viņu Dievs, un viņš būs mans dēls. Bet bailīgiem tur rakstīts, neticīgajiem, Bībelē tur rakstīts, bet bailīgajiem, pirmais vārds, kad Bībelē saka, bet bailīgajiem, neticīgajiem, apgānītājiem, slēpkavām, netikļiem, burviem, melkaupiem un visiem melkuļiem būs sava daļā degošā sēru un jūrā. Otrā nāve. Nāve, ja tu baidīsies. Pirmais vārds bija baidīt. Es zinu, kas tad ir rakstītā. Viņš ir pat bailīgie, pat salīdzināt ar slēpkavām, nedomās, par netikļiem, par burviem, par elka. Tā Bībala saka, es zinu. Bet bailīgajiem, neticīgajiem, ja tu baidīsies, tā Bībala saka, var netikt uz debesīm. Tas ir mums jātiek galā ar bailēm. Bet ir dažādas bailes, ka cilvēki, piemēram, baidās no zirnekļiem, no pelītiem, tas jau nav slikti, es domāju. Ei, kur ir tas ģitāris mums ar Robertiņu, viņš atnāca, vēl tāds šitot. Robertiņu nāc parādies, neko viņš šitas ģitāris, tas ir, viņš patrenēsies, viņš spēlē. Viņš ar tevi spēlē, varēsiet spēlēt divat. Viņa spēlēs to sintezātoru, to ģitāri. Un bungs vēl būs, visi mums te būs vesels ansams. Tā. Pats galvenais tātad ir nebaidīties no ļauniem gariem. No ļauniem gariem nebaidīties un dēmoniem, bet no zirnekļiem tas nav kaitīgi, ka tu baidies. Nu, cik no pelītēm, nu, tas nekas slikts. Nu, arī jau nav baigt ar forši, bet nu, no ēcēm gan nav labi, ka baidās. Aigi jau baidās no ēcēm. Kāpēc tu baidies no tām ēcēm? Es par viņu, zinu, kā, es ar viņus braucu par tiem krūmiņiem, zinu, tur garām, kur tie krūmiņi mēģā. Ēc, kad ir neiekoši, kur tu baidies, tad cilvēks sēž zāli, viņa baidās pa zālīti apsēsties. Nevar baidīties, kur tad cilvēki ir, tu jūs sēž zāli, te pareizi, kur jūs ir mierīgi. Aiga, nē, viņa vajag par 5 deikti, lai viņa apsēst uz zāli. Man ir mātiņa, no ērce viņa ir bēla. Nu, varbūt tad nav pārāk slikta, bet, jo ērce jau iekos, tad dabūt encefalītu, bet ja tu nebaidīsies, viņa tev neiekodīs dēļas. Man, piemēram, iekodušu kāds 5 ērce, man nevienas encefalītas nav. Nekāda laimes, man ir bezīmes izdrauj, jā, tā ērce, nezinu, pro. Manam suniem, ar suniem vispār nav kārtīga ērce. Manam sunim bieži ērce, tagad ne, bet šogad nav iekod neviena ērce, bet bieži suniem tas ērce. Kaut kā viņiem ķerās klāt tas ērce. Un jā, un viņas zin, kā ērce, bet nestāst, viņi tam neļaus man sunārā vest. Es zinu, ka tam sunim tā ērce var arī neiesūkties, viņš iet zālītē tur, un tā ērce var rāpot, un nepaspēj, un man ienā, jā, tis tā vēl izkrist, ai, kā, cio, vairāk suna ārā nelaidies. Nē, nē, tas, bet šitās bailes, varbūt tā nav tik nebesīgs. Galvenais nebaidīties no ļauniem gariem un no dēmoniem, un tās ir, tas, tad ir slikti, ja no tēm baidās.
bet kā mēs zinām, kas Bībelē rakstīts, jo Dievs nav mums devis bailības garu, bet kādu garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Jaunā tūkojumā ir rakstīts, ka Dievs mums ir devis saprāta garu. Saprāta garu. Jo, kā mēs zinām, svētais gars, tas nav baiļu gars. Pareizi, svētais gars nav baiļu. Bībeles saka, ka tas ir spēka gars, mīlestības gars un saprāta gars. Bet baiļas tās ir tie sātana inde. Sātana inde, visīstākā sātana inde. Kā mēs zinām, pašā sākumā, jūs esat Bībelē pašā sākumā, droši vien ir lasījis. Mātiņ, tu esi Bībelē lasījis pašā sākumā. Sen nav lasījis, es sāku, kas tev lasīja. Mātiņ, mēs atceramies, ka Ieva sākumā, tas ir pirmā mūze, trešā nodaļā, 9.10. pants ir rakstīts. Kas notika ar Ādamu un Ievu, ka viņi sagrēkoja? Ievu, kā mēs zinām, padevās kādinājumam un ēda no aizliegtā augļa. Viņa ēda no laba un ļauna atzīšanas koka un to augļu viņa ēda. Un vēlāk arī Ādams padevās savai sievai ēda aizliegtu augļu un zin, kas notika, ka viņa ēda tos augļus. Robertiņ, kas notika, ka viņa ēda augļu? Viņi ieraudzīja, ka viņi kaili. Kaili un paslēpās. Viņiem bailes ienāca viņiem pareizi. Viņi līdz tam, tur staigā, viņi nekas nebija. Kā viņi apēja to aizdeito augli? Nu, Bībelē izlasīsim. Un Dievs tas kungs sauca cilvēku sacīdams. Kur tu esi? Tas atbildēja. Es dzirdēju tavu balsi dārzā un mani pārņēma bailes, jo es esmu kails un es paslēpos. Kas viņi pārņēma? Viņi tos cilvēks, kad viņi sagrēkoja, kas pārņēma viņus? Viņiem sākās saprašana par bailēm. Un līdz tam viņiem nebija bailes. Kad viņi sagrēkoja, viņiem radās bailes, pareizi. Līdz tam viņi staigāja, tur viņi nebija bailes, viņi bija paradīzes dārzā. Vai tikko, kas sātens atnāca, viņus apmānīja un sātens paņēma viņu dzīves, zem ko? Zem savas dzīves un zem savas kontroles šo cilvēku dzīves. Viņš sāk kontrolēt viņu dzīves sātans. Un viņam radās bāles. Un tā ir inde. Sātans, viņiem ielaida to inde un viņi nobijās. Kamēr sātani neklausi, viņiem nebija. Ja viņi nebūtu paklausi, reiz. Viņi nonāca zem sātana kontroles, viņi sātani viņi noklausi. Kur tā čūska, tas ir tāds līdzībās atdīvēts. Nu, čūska, viņi teica, bet čūska jau nerunā, kā mēs zinām. Tas ir tā līdzībās, es domāju. Kur tad čūskā nedomā, es domāju, bet tas vienkārši tā pateica, tā kā sātnes, tā kā vēlnes viņiem pateica, jo Bībeli ir daudz līdzībās uzrakstīti. Mums nav viss burtiski, es saprotu. Es kādreiz lasīju Bībeli, es viss tā burtiski lasīju, es domāju, tur jau tā kā pasagrāmatu, es domāju. Kur tad es domāju, kur tad tāds visāds čūsks tur runā un kas, es domāju, tā jau jālas pasagrāmatu, tur vairāk ko varas. Es domāju, tur pat čūsks nerunā, es domāju, kur tad... Tā jau ir līdzībās viss, tas viss rakstīts. Tagad es saprotu, ka tas viss līdzībās, ka tas ir tas sātans. Un mēs par to parunāsim šodien, jo Jesejas grāmatā 54. nodaļā 17. pantā ir teicis, nevienam ierocim, kas svērst pret tevi, neizdosies tevi pievērīt. Mums ir jāsaprot, kad mēs uzvaram bailes, mēs ievainojam sātani pašā sirdī. Jo mēs uzvaram pašas galvenās sātani, mums ir jāuzvar šīs bailes. Kāpēc mēs par šodien par to runājam? Tāpēc, ka atklāsmi par šo, tu jau, Roberti, sāku nedzirdēt, atklāsmi par mūžīgo dzīvību, atbrīvo cilvēku no bailēm. Tā atklāsme, ka tā ir mūžīgā dzīvība, kad cilvēks zina, ka viņā mūžīga dzīvība, te jau nav vairs no ko baidīties, ka tu zini, ka tu esi mūžīga dzīves. Ko tu te baidīsies? Tu jau zini, ka tev būs mājvieta debesis un tur būs tev dzīve desmit reizes labāk. Un tev viss, kas tev bijis, tas ir viss ir sīkums. Tāpat tu līdz nepiņems ne to savu māju, ne to savu mašīnu, ne to kaut ko, ne to to naudu. Nu, protams, mums jau nav jādzīvo šeit trūkumā, mums jādzīvo Dievs jau grib, lai mēs dzīvo pārticību, viss labi, bet
Bet mēs jau līdzi nepaņemsim tos debesīm. Nu, ar astā vienīgi bērni. Bet nezinu, ko tie bērni to izdarīs, lai paši tēlu nav un paši strādā. Zinkā, iedod bērniem visu tās mantas, zinkā, ir. Pēc tam paši neko negrib darīt, arī, lai paši nopelnīs, arī, ja mācās pareizi. Ir tā, kad vecāki iedod bērnam visu tur sadod, visu tur visu notriec, notērē, un pēc tam ne pats strādāt man neko. Jā, laika viss izbeidzas, un kad iesāk pašam strādāt, tad nezinu, ko darīt. Labāk, lai pats iemācās pelnīt, tā es domāju, pats, nu, iemācās dzīve, sev uzturēt, un... bet to mēs, protams, Dievs ir palīdz. Kad mēs sākam ticēt Dievam, mūsu dzīve ir viņa rokās, un ticēt, un mēs, tagad, kad mēs ticam Dievam, mēs zinām, ko viņš ir sagatavojis mums. Kad mēs ticām viņa vārdam, kas ir sarakstīts Bībelē rakstos, tad šie vārdi, kā Bībels saka, ir ierakstīt viņa plaukstās, un ka neviens, ka mēs zinām, zinu, kā Bībels saka, ka neviens mums nevar izraukt no Dieva rokas. Robertim, no forši, neviens tev nevar izraukt no Dieva rokas. Tevi, neviens nevar izraukt no Dieva rokas. Kā tev vēl atzīt? Laura. Laura. Atkal Laura. Mums jau bija viena Laura. Viņa tagad drīz viņa atnāk, kaut kur bija. Viņa aizbūt uz Līvāniem. Viņa jau man šodien rakstīja, viņa teica, lāk, ka nākuši arī tāda Laura. Viņa nespēlē instrumentu, bet viņa tāda meitene, viņa nāk, bet viņa šodien Līvānos ir kaut kāda pilsētas svēki, kur esot viņa pie mammu viņai dzīvo. Viņa pat dzīvo strādā ar Rīgā un tad dzīvo, bet viņa ir mamma Līvānos. Viņa pie mammas cimus. Ļoti forša meitene. Tāda forša, pareizi forša meitene. Laurīt, tā mums arī. Tāpēc Laurīt, tad vēl vien Laurīt. Tā. Un kad mēs sākām ticēt tam, kas ir rakstīts Bībelē, tad mēs zinām, kā uz mums ir, zin, kas ir pats galvenais, kas mums, uz mums ir? Jēzus asins. Jēzus asins. Un zināt, ka uz mums ir Jēzus asins, tad Sātans mums neko nevar nodarīt pāri. Kad mēs pieņemam Jēzu, kas mums nomazgā no visiem grēkiem, Jēzus asins. Un kad mums ir, kad mēs apzināmies un zinām, ka uz mums ir Jēzus asins, Sātans, ja nav, ko viņš gribētu tev nodarīt, viņš neko tev nevar izdarīt. Oļiek, tu zini, ja tev ir Jēzus asins, tu esi apkārt, tev Jēzus asins, viņš Sātans, tev var tās tantiņas likt tev kāds lāsts, vai grib, viņš tev neko nevar uzlikt, nevien lāsts tev. Man agrāk uzlikt tanti lāsts, nevien tantiņa. Kad es biju maziņš, es nospiedu vien cālī, un es uzspēlējos ar tie cālīšanu, un viņi man pateica, ka tu nosprāk, neteikšu tā. Un man sākās nelājums, viņi uzlika lāstu. Īstenībā vārdiem ir spēks, jo jūs domājat, ka var nolādēt ar cilvēku. Var nolādēt, jūs skatāt, kā cilvēku. Bet, kad tev Jēzus viss asins, tev neviens neko nevar izdarīt. Viņi var savu kaut grib. Ko tev grib, viņi var teikt uz tevi? Nekas nevar neko. Jēzus asins ir kā barjera mums apkārt, un Sātans mums nevar pieskārties. Forši, kad viņam Jēzus, neko tā nevar izdarīt. Tev tantiņas var saugāt, tev visi cilvēki var saugāt, nezinu, ko viņi gribētu teikt. To neko nevar izdarīt neviens. Jo Bībele saka, nevienam ierocim, kas taisīts pret tevi, veiksmes nebūs. Jēzus grāmatā 5:47, pats ir teiks, neviens ierocis, ko Sātans grib pret tevi, vai forši, ne? Izlasa Robertiņa Bībelē rakstīts, Jesejas grāmatā 54. Nodaļā 17. Pantā rakstīts, nevienam ierocim, kas taisīts pret tevi, veiksmes nebūs. Ja tu tam tici, ja tu zini šo patiesību, tad viss tas Sātans, ko viņš tev grib izdarīt, neko viņš tev nevar izdarīt vispār. Mēs nevaram baidīties un mums ir jādzīvo uzvaras pilnu dzīvi. Es jums izlēmu vienu rakstvietiņu vēl. Mums laiks vēl ir, ja? Varam? Vienu rakstvietiņu jums. Tā ir šitā, bet par Jēzus Kristus asinīm vispār par asins spēku. Ziniet, ka mēs kā lasām vecā derībā, ka mēs zinām, ka Izraela tauta bija milzīga tauta dzīvoja Ēģiptē. Pareizi viņa Ēģipta zemē dzīvoja. Un tā tauta bija verdzībā, un viņi tur lūdzās, un Dievs sūtīja Mozu, un Dievs sūtīja Mozu, lai Mozus izvestu šo tautu no Ēģiptes. Jūs esat lasījuši to
Kričēt, ir lasīts, ka Dievs sūtīja, viņš tā ienāca, viņš reiz vēl nav saprats. Dievs sūtīja Mūzu. Mūzu, tas bija, jūs dzirdēs Mūzu? Kā ir par Krievs Mūzu? Moisejs. Moisejs. Sūtīja Mūzu, lai izvestu no Izraels tautu no vedzības. Un pēdējā izpilde bija tāda. Tas bija paska dienā. Paska tur bija. Zin, ko nozīmē paska? Paska, paska. Tas ir ne paiet garām. To ir kristieši sauc par lieldienām. Zin, paska. Nu, cits saka, paska lieldienas. Kā ir pa krievisku lieldienu? Paska. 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 Arī? Jā, paska. Man vēl paska. Nu, un Dievs teica, lai cilvēki nokauj jēru šajā paska dienā. Tā bija īpaša diena visai Izraela tautē, jo viņai vajadzēja iziet no šīs Ēģiptes. Bet viņš, tas bija vēl pēdējais, ko Dievs teica, nokauj jēru un ar asinīm smērēt visu šīs mājas stendērs, viņš lika apsmērēt ar asinīm. Jo naktī nāca, kas nāca naktī? Maitā tā eņģelis un nogalināja katru pirmdzimto. Ēģiptes zemē sākot no lopiem, beidzot ar cilvēkiem. Viss pirmdzimti tie tik nogalināti. Un tajās mājās, kur nebija noslacīts ar tev jēra asinīm tas mājas, ja? Tur visi tie bērni aizgāja bojā, bet kur bija tas jēra asins? Tas maitā tā eņģels pagāja garām tām asinīm. Jo ik viens, kas norādīja šīs pasvis svētas norādījums, kā jēra apsacīt šī to māja ar šīm asinīm, un visas durvis, logu, palodas visas, un maitā tā ir eņģelis, jeb nāve pagāja garām tur. Un kad mēs šodien nākam, kā mēs zinām, nākam pie Dieva, kad mēs šodien, kas pār mums šodien nāk? Pār mūsu dzīvi, pār mums kas nāk? Jēzus Kristus asins. Kad mēs nākam pie Dievu, mēs skaitām grēku nožēlas lūkšanu, un tādā brīdī, kad mēs pieņemam Jēzus Kristu, nožēlojam grēku, tad Jēzus Kristus asins attīr no visiem mūsu grēkiem. Ticiet, mums jau nav vairs Jēzus nomir, viņš samaksē par visu pasaules grēkiem, mums vairs nevajag kaut lopus, nevajag tur tos jēgas kaut, Jēzus izlietās asins. Un tagad ir vienkāršāk, vienkārši tici, ver, viss jau. Notici un viss notiks. Vairs nevajag tur kaut agrāk, zin kā bija vecā derībā, tur bija jākaut tie jēri, tie auniņi, kas jānespīja priesteri, pārgriež viņiem kaklu, un ar tām tiem dzīvnieciņiem, un ar tām asinīm slacīja visu tos altāri, un tad tev, un viņš tur uzlika to roku uz to dzīvnieku galvu, un tad tev tik piedot tie grēki. Tur atkal kādu atkal sagrēku, atkal nesas kaut kādu dzīvnieku, atkal griež viņam kaklu, un tur atkal slakts. Un visu laiku te tur nesas un tur upurēt uz dzīvnieku. Bet tagad, ja es, mums vairs tas nav jādara. Mums vairs nav jānes aitiņas. Mūs tagad pasargā Jēzus Kristus asins. Un mums nekāds maitā tā eņģelis, nekādi ļaunie gari, nekādi dēmoni nevar pie mums vairs atnākt un nodarīt mums pāri. Zik forši, nekas mums neko nevar izdarīt. Neviens, aiga viss. Tev var likt kādas tu lāzes grib, tev var tev dēmoni nākt visu, viņam nav nekāds spēks par tiem, nekādu var. Pasūt viņu 5 mājas tālāk, viņš lai lasās. Jēzus Kristus vārdā. Viņš aizies, viņam ir tev Jēzus Kristus asins apsardzība par tevi, par tavu dzīvi. Un nekādu meli, lai viņš melo, cik viņš grib. Tu pasaka, aizver muti. Bet vēl asies, protams, nopietni. Pasaka, no, viņiem ierunā nopietni. Viņš jau nav tad, ar viņu tā diezgan jauz. Es biju Ukrainā, tur viņa draudzē, zin kā tur vietani. Man ķēna draudzē tādā mazrešu ģēņī. Tur ir tik cilvēks atbrīvē no visādiem dēmu, un tā ir dzēju, kā tur ved uz skatu vārā, uz skatu augšā cilvēks atbrīvē no ļauniem gariem. Viņa nāca arā no cilvēkiem ļaunīgi gari. Putas pamutināts cilvēkiem arā, un tika atbrīvē, tiek un brīvīgi cilvēki. Tā bija, un Dievs darbojās. Nē, es tikai saku, ka Jēzus Kristus vārdā mums ir spēks.
spēks, un sārtans neko mums nevar izdarīt. Viss atkarīgs no to, kā mēs ticam. Ja mēs ticam tam, ka ir mūžīga dzīvība, tad mums nav vairs no ko baidīties. Man nemaz vairs nav bail. Aiktes, man gan vēl gribas dzīvot. Nu, protams, ka gribas dzīvot. Mirti jau ne, man ilgi atdzīvot. Bet bail nav. Tā īpaši bail. Nu, varbūt ir. Jums ir bail bišķi. Varbūt ir drusi. Nē, ja būtu. Ja tev pateikt, ja būtu jādod dzīvi par Jēzus, atdod? Nu, nezinu. Man es redzēju vienu tādu filmu. Zinu, man viens brauca taksometri, ja? Viens sēdēja, viens vīrietis braka. Viņš stāst viņam par Jēzus. Viņš tur stāst. Šo nezinu, kas tas šoferis tur stāst. Nu, evaņģelizē stāst par Dievu, visi cēja runā. Un tas, beigās, tas apstājās, viņš tur kaut kāda riepa, kaut kāds defekts. Tas šoferis izkāpa pārā, tur kaut kāds skatās, tas riepa, viņš izkāpa pārā, tas arī otrs izkāpa pārā, tur skatās, kas tajā mašīnē notic. Viņš izvāka pistolu ārā, tas, kas tas šoferis, viņš saka, tagad, tu var no, viņš teica, caura tevi, viņš saka, ja tu vari, kā viņš teica, nodot Jēzu, ja tu vari atteikties no Jēzus, tā nošā, ja tu atsakīsi no Jēzus, tā nē, tad es tev... Ja tu neatsakās. Ja tu neatsakies no Jēzus, tas tev... Viņš saka, lai atsakās no... Viņš rasa, lai atsakās no Jēzus. Jā, tā filmā bija. Lai atsakās no Jēzus, viņš teica. Un lai viņš atsakās no Jēzus. Un tev, kā tev būtu, ja tev pilnīgi... Es to būtu, ja tu atsakies. Tu varētu? Ko darīt? Būtu atteikt. Es atteikties. Vai šo ar mūsu? Es nezinu, cīm es guļu, vai tā ir kā ir diezgan, es tagad nezinu, kā būtu. Bet tas cilvēks nokrit uz ceļiem un pateica, ka viņš atsakās no Jēzus. Un beigās izrādījās, viņš tik pajokoja tas tāds. Viņš tas pārbaudīts, viņš tas pajokoja, viņš jau negribēja viņu nākrāt. Viņš pats ir pie... Man arī kaut kas stāstīja, bet it kā viņam ir biesa ģimene, un, nu, es nezinu, varbūt tas ir cits stāsts, arī kaut kas līdzīgs, un viņš teica, bet man ir sieva un bērni, un tāpēc es negribu tā kā mirt. Jā, bet vienalga, no Jēzus, es nezinu, varbūt arī cita filmas ir tāds, ko es tādu gadīju, bet varbūt tā arī tā, es tik redzēju tādu filmu, bet tas jau bez sen, ka es viņu redzēju, es pat aizmirstu, kā tur īsti bija, bet tāds bija gadījums, es tik domāju, ka mēs varam tā, bet, nu, es nezinu, tas nav tā, tās ir cits bailes atkal, un es domāju, Dievs jau zina mūsu sirdi, un viņš, es domāju, viņš mūs nesodīja tik briesmīgi, mēs jau paši sev vienmēr nosodām. Dievs jau nav mums nācis tiesāt, bet glābt pareiz. Viņš jau negrib mums nosodīt, viņš grib mums palīdzēt. Bet kā jums ir, piemēram, ka jūs... Nu labi, par bailēm runājat, nu labi. Kādam ir baila lidot ar lidmašīnu, ir? Jā. Ir? Tev? Jā, man bailes par augstu. Kristiāna, tev ir baila? O, tu jau... Viņš atlido no skatīt, Kristiāna. Man vispār no augstuma ir bailes. No augstuma? Jā, jā, man bija arī baznīca, un jāpēc bija baptista baznīcā, un tur varēja uzkāpt āķets kalnā. Tur varēja uzkāpt uz jūtu, un tur bija tādas strepītes. Nē, no augstuma normāli. Man bija ļoti bail, un es vienkārši palūdzu vienai sievietē, un viņa tā kā ieruši. Man aizmugurē uz slēpus, viņa skatījos un uzkāpa augšu, un pēc tam gāja lejā arī uz slēpus, viņa skatījos un gāja tur priekš, un tad es normāli nokāpu. Nu jā, bet labāk nepārbaud gravitācijas likumu. Zin, kā var arī beidīgi beigties, nu, es pa jumtu malu nerniezeku staigāt. Nē, pa jumtu, vienkārši tur bija jumts. Nu jā, var pasidēt. Nā, tas ir normāli. Nu, bet bailes vispār ir sātenīgi, bet nu tā. Ir jau arī, aiga, teica, arī veselības bailes, nu, kaut kā jāpabaidās. Te jau tur, ja tur neno kā nebaidās, es tev pie sarkano gaisa varies pārpa ielu, tad varēja, nu, kaut kur domāju. Kaut kur, es varēju kaut kādas bērts arī nav, nu, piemēram, likt no kaut kāda, nezinu, no kaut kāda efeļa toņa, lai tu neliekas, lai pārbaudīt gravitācijas likumu vai darbojas. Nu, jā, tas tā, bet vispār bērts ir sātana inte, kā mēs... Bet ja mēs mums ir atklāsme, bet kad ja mums ir atklāsme par mūžīgo dzīvību... Viņš arī baidās augstus. Jā? Viņš arī teica, ka baidās augstus. Nebaidās, jā. Nē, nekas, nemūc prom. Tagad nav ko baidīties. Bet visvairākais, no ko cilvēkiem ir no ko cilvēki baidās, visvairāk, zinat, no ko visvairāk cilvēki baidās? Zinat? Kā tu domā, no ko visvairāk baidās cilvēki? No nāves, ja kā jums zināju?
Es vairāk cilvēku baidās no nāves, pareizi. Pat smerti, vairāk cilvēku baidās. Bet es jau teicu, ka es biju no alkohola lietoja agrāk, ja, ka man paliks liktas sirdi. Es biju iedzies kaut kādu nenoskaidrot šķidrumu, ja? Kaut kādu, nu, es tur lietoju, ja? Nu, rūtku kaut kādu, zini, tāds spirt. Un man paliks ļoti slikti. Es jau tad nu, nebija ar Dievu, tā. Man palika ļoti slikti, man aizdus slimnīcu, man tiešām melns ir acīm, un es tur domāju, man ir cauri. Es domāju, tu līdz tam man visi beigas, es jau jūtu, ka cauri. Man zinām, man vienam ir tāda saukana nāves garšmutē. Jūs esat, kad es bijuši tu nāvē, te ir bijis nāves, tad garš. Pilnīgi tas, un tik bail man palika no nāves. Es negribēju mirt. Es domāju, kaut vēl vienu minūtiņu es pacīju, vēl vienu. Un es zinu, es biju neticīgs, un ko es darīju, es sāku lūgt Dievu. Nav jau pie povārdas grieši, es teicu, Dievs. Es pēc domāju, ko es daru, es neticu Dievam, es vai tā neticēsi. Dievs palīdz man, es vienas, ka cilvēks, ka viņam palīdz, lik viņš šanāk sauc pie Dievu. Kaut viņš tic vai netic. Bet nu tā. Bet Bībeles saka, nav nekur ir tava uzvara. 1. Korintiešiem 15:55. Kur nāve tava uzvara? Kur elle tavs dzelonis? Jo, kā mēs zinām, briesmīgākais, ko cilvēks var baidīties, ir, kurš cilvēks ir nāve. Tiešām nāve. Kāpēc cilvēki baidās no slimībām? Kāpēc baidās no slimībām? Kāpēc baidās lidot ar lidmašīnu? Ja? Kāpēc baidās no traģēdijām? Kāpēc? Viņam bēl no nāves, pareizi, tāpēc viņam, ne jau viņam baidās, kāpēc viņam baidās, viņam bēl, jo viņam var domā, ka var tas novest viņu nāvē, ka var tur nokrit, lidmašīnai kaut kas notikt, viņam baidās vai kas, nekā. Bet kurš nebaidās no nāves? Nu, pasakiet, kurš no šiem? Ir kāds, kas nebaidās? Yes. Kā ko tu baidīties? Man gribētos pie Jēsīs, varbūt, ja tur nav ļaunu, es nezinu, gribētos baidīties. Apustulim Pāvilam, zina apustulu Pāvilu, viņam bija atklāsme, un viņš zināja, ka ir mūžīgā dzīve. Un viņš tur pat Bībelē viņš teica, ka daudz labāk viņš teica ir atbrīvoties no mirstīgās miesas un būt kopā ar Kristu. Bet viņš teica, zin, kāpēc viņš neatstāja šo dzīvi tā, viņš teica, bet es esmu šeit uz zemes jūsu dēļ, lai jums sludinātu evaņģēliju. Kā, cilvēks jau varētu tagad aiziet bojā vai kā, bet Dievs ir Dievs dzīvība, mums pašiem nav tiesības atņemt savu dzīvību, pareizi. Un arī mēs aiziet, mums jau ir daudz, kas vēl jāizdara, mēs vēl daudz, ko varam izdarīt, pareizi šeit uz zemes. Mums ir daudz, kas, jo Pāvils teica, jo dzīvot man ir, man ir Kristus un mirt iegūms, bet ja dzīvot miesā man ir darba augļus, tad es nezinu, ko lai izvēlos. Man ir spiež no obām pusēm, es kāroju atraisīties un būt kopā ar Kristu, kas ir daudz, daudz labāk. Bet jūsu dēļ nepieciešams man palikt miesā. Zin, kāpēc viņš teica? Viņš jau grib pie Kristu, bet vēl viņš teica, jūsu dēļ, mūsu dēļ. Mēs jau varam daudz, ka mums vēl daudz, kas dzīvē ir jāpaveic, pareizi. Kad mēs sākam aizdomāties par mūžīgo dzīvību, mums ir pats galvenais, kas ir jāuzvar šis bailes. Bailes no nāves. Zin, kas ir no zīmēm, ko mēs runājam par nāvi. Tā nekas par kuršā tēma. A, zin, kas ir nāve? Kas ir nāve? Nāve ir, es pierakstīju, nāve nozīmē atdalīts. Nāve nozīmē, ka mēs tiekam atdalīti no gara un no dvēseles. Jūs zināt, kas cilvēks ir? Jūs zināt, kas ir cilvēks? Jūs zināt, kas mēs paši esam? Mēs neesam miesa. Jūs zināt, ka mēs neesam miesa? Šitie neesam mēs. Bet mēs, kas esam? Gars. Cilvēks ir gars. Duh. Cilvēks ir duh. Miesa, tā ir tikai tas apaugst. Tas ir tavs mētels, kur tu dzīvo iekšā. Pasaki, jo, Ričard, pasaki, kad pasaki viņam,
Mēs esam gars. Kas gai? Nikita. Mēs esam gars. Nu jā, tu esi gars, saprati, tu gars esi. Mēs esam garīgas būtnes. Zini, ka cilvēks ir garīgas būtne? Garīga būtne. Es agrāk nezināju to. Zini, ko es agrāk domāju? Es ticēju Darvina teorijai. Zini, Darvina. Es ticēju, ka cilvēks ir dzīvnieks, es domāju. Nu, es domāju, ka cilvēks ir pētīgs, cēlēs no pētīgas. Un es kā gāju zoologisko dažu, un es skatījos, kur te man tie tēvi, veco tēvi, es tur skatījos, kādi. Es tā domāju, tā skolā mācīju. Un es domāju, ka cilvēki ir dzīvnieki, no, no dzīvniekiem. Es domāju, ka mēs tie paši dzīvnieki nesam. A dzīvnieki no kā? Man jau tā skolā mācīja, kurš neņem tā skolā mācīja? Nē, dzīvnieki no kā cēlās? Es nezinu, ko tur atbaldā, tur evolūcijas ceļā, tur. Es nezinu. Bet tagad es zinu, ka mēs esam gari. Mēs esam vienīgās garīgās būtnes šeit uz zemes. Mēs neesam dzīvnieki. Mēs neesam suņi, mēs neesam kaķi, mēs neesam pētiķi. Mums nav vecais tās pētiķis. Es tagad zinu, tā ir patiesība. Bet mēs zinām, ka cilvēks ir gars. Un ka viņam, kam ir dvēsele un kas dzīvo miesā. Tā, cilvēks ir gars, kam ir dvēsele un kas dzīvo miesā. Tāds formulēts. Sapratāt? Vienkārši. Cilvēks ir gars, kam ir dvēsele, viņam ir dvēsele, ka, un kas dzīvo miesā. Mēs neesam mūsu miesa, bet miesa tas ir tā kā skafandrs, tas ir kā drēbes, kā apaugs, un, un tas nonēsājās, pareizi nonēsājās. Cilvēks paliek vecāks un vecāks, un viņam tas apaugs. Jūs arī paliekat vecāks un paliek tas apaugs, pareizi nonēsājās. Bet mēs īsti esam, mēs esam gars. Un tie mēs esam pie Dieva. Un pienāks diena, diena, kad mūsu mirstīgās miesas augšām cels. Mums būs apgarots ķermenis. Jo mēs zinām, ka Jēzum pēc nāves kāds bija, Jēzum bija apgarots ķermenis. Ir tā, ka Jēzum bija apgarots ķermenis. Un tas būs tas ķermenis, un tas ķermenis mums vairs nepaliks vecāks, ķermenis vairs neslimos, mums būs pārdabisks apgarots ķermenis. Un tagad tu gribi uz debesīm, ko? Gribat uz debesīm? Nu, ne jau tu līdz šodien. Nē, nē, bet vispār gribat tā. Tur būs zeltis, no zelta ielas, zelta, viss būs forši. Mums ir laimīgi, mums nebūs nekādas slimības. Bet ja esi laimāks par to? Tās, mums jau nav šīs bāles, un, un jā, jāsaprot, ka mums ir mūžīgi, mūžīgi dzīvi. Mēs esam radīti mūžīgā eksistencija. Cilvēki radīti. Dievs mums nav radījis tikai tāpat. Tu var iedomāt, Dievs mums nav radījis tikai tāpat, tās, lai mēs te padzīvot nu, kaut kādu laiciņu un viss. Un nomiert un viss nekas. Nē. No bāles tā ir negatīva ticība. Tā atver durvis. Mums nav jābaidās. Es jau stāstīju, no kāpēc aigas asliņa baidījās. Visas slimības pamatā ir bailes. Tas ir sātans jaunais. Viņš piesaic savām bailēm visus. Un cilvēki saslimst. Bet mēs zinām, ja viss arī nav tik labi, mēs savu ticī varam izvākt savus tuviniekus, savus... Kaut arī mums šodien nav tik labi, bet ja mums ir atklāts par mūžīgo dzīvi, mēs lūdzam par cilvēkiem, cilvēku dzīves izmainās. Es biju narkomāns, es biju narkomāns, bandīts visat. Mana mamma 15 gadus lūdzu manīm Dievu un mana dzīve izmainās. Mamma lūdzu, ko mana mamma izdarīja tik labi? Viņa pa manīm lūdzu, viņa tagad vēl dzīve mana mamma. Viņai 80 pāri gadu, un viņa lūdzu pa manīm, un es paliku vesels un visam izmainies. Kristiāns zin mani, homi. Tā viņam, tas mans dēls, Kristiāns. Redziet, piecevies. Šitas ir mans dēls. Mans dēls. Kārtīgs puši, tik kārtīgi bērni vēl nav neviens redzējis. Viņam bija viens vārds, ko viņam uzpēc, viņš saka, jā, labi. Un viss viņš dēl. Pareizi, Kristiāns. Aigi, pareizi. Viņa tam citu vārdu nav. Viņš labi, jā. Viņš viss kārklaus, ka viņam pasaka, viss. Tur es brīnos, tā bērni, tas ir. Dievs dod tāds bērns, viss kārtīgs, paklausīgs, mācās, uzradās kārtīgi. Tāpēc, ka Dievs viņu sargā, viņš ir ar Dievu, viņš arī iet uz baznīcu mācās, Bībeles skolās un kur tik viņš tiek.
Mēs tāpēc, es mans arī manī dēls vēl ir modris, tas Kijevā dzīvo, mans dēls dzīvo Ukrainā. Arī par to mēs lūdzām prezēkt, mans dēls modris bija arī atbrauc, gribēja iet šnābu dzert, gribēja. Es teicu, pagāju, kāda šnāba, vakarā uz dēls būs jāiet, viņš ir kāda drauz, neiezinu uz kāda drauz, es iešu šnābu dzert, atbrauc no īri. Mēs lūdzām, Dievu lūdzām, lūdzām beigās, mēs uztaisījām tur tādu neformālo pasaku, viņš atnāca. To neformālo pasākumu, viņam iepatikās divas meitenes tur tāds. Un skatos nākošā reize, viņš jau uz prieku vēstī tilkalpojumā. Un pieņēma Jēzus. Un sāka, nu labi, tie meitenē viņš atnāca, bet vienalga. Nu, nu, bet atnāca, un tagad ir ar Dievu un Ukrainā. Nu, ir dažas lietiņas, ko vēl atiek galā, bet nu jā, iet draudze. Un lūdzu par mācītāju, lūkšanas komandu. Un rakstu man par svēto gāju un par visu ko vēstulītas. Jālūdz par viņu mammu un visu ko. Redzi, ko dara lūkšanas pareizi? Ko mēs lūdzam par cilvēkiem? Jo svarīgas ir mūsu ticība. Vecāka, zini, kas ir pats svarīgākā vecāka ticība. Redz, ka mamma lūdz par savu meitu, tas ir ļoti spēcīgi. Visu savu tuviniekiem. Neviens jau nevar par tevi tā palūk kā tuvinieki. Pareizāji lūdz par mātiņu. Tu arī lūdz par viņu. Tu redzies, viņš būs viss par mātiņu. Tu būs viskārtīgākais puika. Nevaru neizmūties, bet pat arī mamma lūks, lūks un ej, kā es lūdzu pa Kristiānu, atskatīt, cik viņš kārtīgs. Moda lūdzu atskatīt Kijevā, tagad kalpo Dievam. Kristēks tagad vēl tā bišķiņ apalūdz, tā būs arī labs. Būs jau viskār nesmējās, būs jau viss labi, arī Kristiānam. Jo mūsu ticība mūs izglāba mūsu stuvinieks, izglāba mūsu. Un viņi arī tiks uz debesī, visi mūsu stuvinieku. Jā. Jo mēs esam īsta Dieva komanda, pareizi, visi kristieši ir viena Dieva komanda. Un atbrīvo mēs no Elles ieslodzītos. Mēs esam tie, kas grib iet uz Elle, mēs viņam neļaujam iet. Jo, zin, kas ir Bībele rakstīts? Redziet, es jums, Jēzus teica, redziet, es jums esmu devis spēku, kā varat staigāt par čūskām un skorpioniem un katra ienaidnieka spēkam, un viss tas jums nekā nekaitēs. Mēs varam staigāt par čūskām, par skorpioniem. Dzēt indīgas zāles, mums nekas nekaitēs. Mēs esam pasargāti. Nu, protams, speciāli nedzēr. Es vienu zinu, ko izdarīt? Kefīra pieniedzēr. Aleks saka, nedzēr, es man jau nekas nebūs. Man caurie piemeklis nevar kopā. Es viņu, tā vienreiz tā gadies, es teicu, man nekas nebūs. Nu, bišķiņ jau arī galvē, ja būtu tāda vecelāka slaka, nevar jūt. Prezēk tā bija. Es baigu iedzēt to kefīra, aleks, es baigu piens. Man jau nekas nebūs. Es vēl pienu arī uzmetu pa visu, bet visu vēderu svaru iestis. Nu labi, tā vienreiz, ka nu, bišķiņ arī tā veselam sabrātam arī, bet tā redzēja. Gribat vienu stāstu vēl dzirdēt? Jā, jā. Bišķiņ laiks, vienu stāstu vēl gribat? Jā, jā. Gribat? Par Reinhard Bonke. Jūs zināt tādu evaņģēlistu Reinhard Bonke? Kas ir dzirdēts? Evaņģēlis Reinhards Bonke, viņš ir ļoti pasaulē pazīstams evaņģēlis, viņš ir vācietis, viņš brauc pa visām, vai kur ir pa Austrāliju, pa Āfriku, pa visādām zemēm, viņš sludi, viņam tur miljonu cilvēku nāk pie Jēzus, zin kā Afrikā, cik atgriežas ir cilvēks ar Reinhard Bonke, viņš sludina miljoniem cilvēkiem, glābt ir mēģi, visi tie Afrikā, kas ir tie, vai, un viņš jau bija Afrikā, tas ir pa Āfriku tieši stāstīts. Viņš uzbūvēja lielu telti, un tur bija jā, evanģelizācijas kampaņa, cel lielu telti, un tie, kas tur dzīvo, tenī reģionā, un tic, ka šī laikā, jo tur bija tie novērojumi, bija, kad būs liela vētra tur, lai necer to telti viņam pateica. Un, ka uznāks liela vētra, tāds telti dārgi, zin, tā lielā telti, tāda liela telti, viņa teica, tā ir dārgi, un aizpūtīs tas vēšu, viss tur salauzīt pus vētra. Orkāns, ka viesu vētri būs orkāns, kā ir pa grieviski orkāns? Ir? Orkāna, ne? Nu, mēs nezinu, vētri, kā ir viesu vētri? Nu, kaut kāds, es nezinu. Būri, jā, būri. Nu, kaut kāds, jā. Un aina, tad būs stipras vējuši, viss aiznesīs prom. Bet šis, viņš tiekāk domā, nu, tas ir Reinhards Bonke, domā, vispirms palūgs Dievu, viņš palūgs Dievu par to visu. Un tad viņi jau nebija uzstādījuši to tevi. Viņš lūdz Dievu, un Dievs teica, ka nekas nebūs, lai ceļ to tevi. Viņš aiz pie savas komandas, viņš teica, davai ceļam. Dievs teica, ka nekas nebūs. Tie visi, kas tu stulis, tu ir tā, tev, un viss tur
Vētra tuvojas, nu, viņš uzceļ to telti, viņš uzceļ, viņš paklaus Dievam, un paiet viena diena, nu, tur viss, tur cilvēki tiek glābi, tūkstošiem nāk pie Jēzus, tur pieņem Jēzus, viss, tur otra diena paiet, nekas nenotiek, viss ir forši, viss cilvēki tiek glābi, trešā diena cilvēki tiek glābi, viss forši, un ceturtā diena, sākās melns, mākoņa melna, negaiss tuvojās, skrēdz, viss to, ko teic, tas tuvojās. Nu, sāk gaudot vēšu, un viņš tagad visu, ko viņi brīdināja, tas arī tagad ir. Un viņš atkal iet lūdu Dievu. Un zin, ko Dievs viņam saka, Dievs viņam runā. Un Dievs jau nerunā, kā Dievs runā uz cilvēku. Nu, nerunā tā skaļā balss, iekšēji runā, iekšēji viņam pamudināts, iekšēji. Viņš, nu, tā domās, runa, domās, viņam, viņa sirdī ierunājas Dievs un saka, izeja ārā, viņš teica, un pasaka, Sātanam, vācies prom. Viņš tā teica, nu, Renkārdām kungam, Dievs teica, viņš iziet uz ielu, viņš nezināja, kas būs, kas nebūs, viņš tā pieiet pie to Sātanu un saka, es tev pieredzīju, ko viņš saka, Sātan, ja tu tūlīt nevāksies prom ar šiem mākoņiem, tad es iegādošos vēl trīs reizes lielāku telti, nekā šī, viņš teica. Un problēmas tev būs vēl trīs reizes vairāk, tu saproti Sātanu. Viņš teica, labāk vācies projām tūlīt, es iegādošos trīs reizes lielāku telti, un vēl lielāks to problēmas būs tu, viņš teica, vācies prom. Un padomā, paiet 10-15 minūtes, un mākoņi padomā. Un īsti tas īsti reālās gadījums, viņš pats tā. Vienkārši mākoņi pazuda. Un viesevētri, tas orkāns, kas tuvojas, pazuda. Nu, tagad viņš normāli novēl to dievkalpojumu, dievkalpojums beidzas, atkal tur daudz tūkstošiem cilvēku piņem Jēzus un tā. Nu, bet kas tagad noteikti? Tagad viņš vakarā apsēžās pēc to dievkalpojumu, un tagad viņš un padomā, tu tik Sātan nepadomā, viņš tā saka, tu tik Sātan nepadomā, ka es ar tevim esmu izgājis uz kompromisu, viņš tā, tu tā nedomā, ka es ar tevim izgājis kompromisu. Sātan, viņš teica, es vienalga uzcelšu tev trīs reiz lielāk, nekā viņš šim, tu nedomā, ka es to tikai pateicu tā, es vienalga uzcelšu tev trīs reiz lielāk. Tā arī ir. Man bija nesen tāds gadījums mūsu pašiem dzīvē. Nekā mūsu pašiem bija. Arī es, nu, tur. Arī mums tā draudze ir neauma, tā liela tā draudze. Kaut kā cilvēki man pienāk klāt, viņi saka, tā, tu nav laikam Dieva aicināts, tev nav Dievas aicinājis, tad tur tā. Nu, viņš teica, tev laikam nevajag tā draudze. Tu jātais tā draudze cieta, un tev nekas. Es varu tāds grūtības, problēmas, es domāju, varbūt tiešām šāt, es jūtu, ka tas nav Dievs, kas to man saka, es jūtu, ka vēl man čuksni tāds. To, ka es nav aicināts sludināt, un ka man jātais cits šī draudz, un ka man jāiet pašam uz kādu citu draudz, un vienkārši, lai nebūtu nekādu, man nebūs nekādas problēmas, viss būs forši, ies uz draudzi, nebūs neko, kas tad tu, tev tu visu te jāmekļas slavētāji, tev visu te jāceļ, tev būs forši cīva. Ies noklausies ar savu dievkalpojumu, prieku vēstību vai kaut ko citu. Kāda vajag vienkārši cīva? Nu, kāda vajag dzīvot, ne? Sātans man taču. Es zinu, ko es viņam pateicu. Tu, Sātan, es viņam aizver muti, es viņam teicu. Tagad es divreiz vairāk vēl sludināšu un visur sludināšu. Internetā un visur uz ielām iešu un visur. Es teicu, ne, Sātan, viņa plāna, mēs izjauksim pareizi. Un viņam problēmas būs vēl vairāk. Es teicu, ja tu man saki, ka man jāiztēc šitā cietvis, tu zini, Sātan, tev problēmas būs vēl lielākas. Tagad es visur iešu un sludināšu. Es iešu uz slimnīcām sludināšu. Es iešu uz patversēm, uz cietumiem braukšu. Es jau biju cietumā jau sludinājā. Un visur. Un cilvēki zinās par Jēzu. Iešu evaņģelizēt. Kristiāns man nāks līdzi, mēs iesam pareiz kristiāni. Iesam evaņģelizēt uz ielām. Iesu uz onkoloģiskām slimnīcām, tagad mēs sāksim visiem stāstīt par Jēzu vairāk. Ja viņš man saka, lai es aizvēju mutu, lai es pārstāju sludāt, ka man būs problēmas. Nē, viņam būs problēmas, ne jau man pareiz. Tā kā mēs katrs esam aicināti sludināt. Katrs cilvēks. Nav tā. Ko tur cilvēks stāst, tur esi aicināts, vienalga, viss cilvēki ir aicināts sludināt.
Tu ir aicināts, tu ir, Oļeg, tu ar mierīgi var iet sludināt. Roberti, tu arī var sludināt, kur tu izē ārā sludināt, kaimiņiem, radiem, draugiem. Cits var šitie stāvēt, nāc, šitie grib sludināt, ej, var iet ar tēnī, kur vien nav, visi var sludināt. Nav neviens tāds cilvēks, aicināts vai nav, jo Jēzus Kristus visi ir aicināts sludināt. Pareizi. Viņš teica, ejiet un dariet par mācekļu visu tautas. Tās kristītēm tēvi dēlu un svētā garvādā. Un tur vienā viņš kaut kur viņš teica, viņš pavēlē pat, ejiet un evaņģēlī visai radībai. Sludiniet evaņģēlī, jā, tur ir tā, visai radībai. Ja tev sātens, piemēram, saka kaut ko, ja? Es tāds tev. Mums vispār sātenam ir jāuzbrūk. Mēs nevaram visu laiku gaidīt, kad viņš jau, zinies, tas ļaunums. Mums viņam arī pašiem jāuzbrūk. Mēs nevaram gaidīt, ka viņš mums uzbrūks un sāks. Mēs nevaram tikai aizsargāties. Ja sātens, piemēram, es tāds saku, ja piemēram sātens kaut ko slikti saka par tavu ģimeni, ka būs problēmas tev ģimenē, biznesē, smējies viņa sejā un saka, lai viņš labāk nemēģina. Ja viņš sāks kaut ko mēģināt darīt, būs divreiz vairāk, tu vēl centīsies. Pareiz divreiz vairāk viss vēl būs. Divreiz vairāk. Tā kā viņš aiztais muti un neļaut sātenu mūs izprovicēt. Jo mums ir jāuzvar šīs bailes. Jāuzvar un atklās par mūžīgo dzīvību, dod mums ticību. Un ebrejiem 11. Nodaļā, 13. 14. Pantā, ir aprakstīti ticības varoni par cilvēkiem, kas izdarīja visneiedomājamākās lietas. Mēs lasām tur, šie visi ir miruši ticībā, apsolītās lietas neņēmuši, bet no tālienes tās redzētami un sveikdami un apliecinājuši, ka viņi ir svešinieki un piemājotāji virs zemes. Jo tie, kas tādas lietas runā, rāda, ka viņi meklē tēvi. Klausamies, cilvēki, kas bija pirms mums jau tie cilvēki, vecā derībā, kas bija vecā derībā tie cilvēki, kas bija pirms Jēzus, viņi ticībā redzēja neiedomājamākās lietas savā dzīvē. Un raksti saka, ka viņi zināja par mūžīgo dzīvi. Viņi zināja, viņi par to nebija saskāruši, viņi jau zināja tie cilvēki. Viņa zināja, ka ir apsolījums no Dieva, ka šeit, kad mēs šeit ir zemes, esam tikai svešinieki. Redz, ir rakstīts, svešinieki, viņi jūtās kā svešinieki. Viņi zināja, ka šī nav, ar šito viss nebeidzas, arī tad cilvēki jau zināja. Viņi zināja, ka mēs dzīvojam zemes tikai kādu laiku, un kas ir patiesi. Mūsu tēvie, kas ir mūsu tēvie, ir debesis. Mūsu tēvie ir debesis. Vēl pēdējo tādu mazu tādu pēdējo gadījumu, ja? Par Jāzebs, zināt Jāzebs tāds, Bībelē, Jāzebs. Jāzebs bija no Jēkaba dēliem un tie brāļi apskauda, kā mēs zinām, apskauda Jāzebu un pārdeva viņu verdzībā. Un viņš izgāja cauri nopietniem dzīves ceļiem, bet viņš palika uzticīgs Dievam, kā mēs zinām. Un visbeidzot, viņš ir pie to Jāzebu notika. Viņš kļuva par otro cilvēku Ēģipte pēc faraona. Un ziniet, kad Jāzebs mira, viņš vispirms viņš palīdzēja savai ģimenei, kā mēs zinām. Viņa ģimene, tur bija bads, un viņa ģimene, viņš izglāba no šī bada, viņa devās uz Ēģipte. Bet kad viņš mira, tur ir rakstīts, ticībā Jāzebs mirdams ir runājis par Izraela bērnu iziešanu un devis norādījumus par saviem kauliem. Jūs zināt, par ko šī runā? Šī ir vienīgā šī ir rakstvieta, par ko šī runā. Kāpēc ir tā teica? Nē, esat iedomājušies. Mēs zinām, ka tajā laikā Ēģipte, zin kā bija, tos bagātos cilvēks faraonus, jūs esat pēģit, kaut ko zinu, pēģit, faraonus, tos, nu, kas ir tādi lieli cilvēki, viņas mumificēja, nu kāds? Mumificēja. Viņi kļuva par mūmijām, es tā precīju, par mūmijām, un viņas glabāja tādās milzīgās,
kapenēs. Un tur bija tā, tā bija piramīda, nav redzējuši kāds ir tās kapenes. Tas, nu, tur vēl tagad laikam ir tāds, Eģipte, jā. Un viņam arī, un tā kā viņš bija otrais cilvēks, viņam arī bija nu, tā paredzēts, ka viņš, nomirs un glabās tādā kapenē. Bet viņš zināja, ka atnāks diena un ka Izraela tauta izies no Eģiptes. Un viņš paziņoja, ka viņam nevajag viņu glabāt šajā milzīgajā kapenē. Jo, lai viņš nebūtu kā mumija, viņš negribēja būt. Un vienlaikus būt kopā ar šo pasauli. Nē, nē, viņš to nezināja. Viņš to negribēja. Viņš teica, ka jāņem, lai ņem viņa zārku un iznes man ārā no Ēģiptes, viņš prasīja. Tāpēc viņš teica, nu, lai viņa iznes ārā, viņš, un lai viņa iznes brīvībā. Nu, zinu, ka zinu, pēc viņš to visu stāstītā teica, viņš jau skatījās tālāk kā nākotnē. Viņš skatījās tālāk. Viņš bija ticīgs cilvēks. Un zinām, kad viņa, kad Izraela tauta izgāja no Ēģiptes un klejoja tūkstnesī 40 gadus, un zina, kas viņi visu laiku nēsē līdz to Jāzeva zārku, kas rakstīts. Nēsē līdz 40 gadus. Un brīžiem, zina, kā šķita, kas tas Jāzevs, kas ten ir zārkā, bija daudz dzīvāks nekā tie, kas staigā ar viņu Ēģiptē un staigā ar to tūkstnesi. Tie, viņš bija daudz dzīvāk nekā tie cilvēki, jo viņš patiesībā ticēja savai nākotnē. Viņš ticēja, viņš zināja, viņam bija atklāsme par mūžīgo dzīvību. Iedomājies, viņam bija atklāsme par mūžīgo dzīvību, tāpēc viņš ticēja. Tāpēc viņš teica, lai viņa nemūrēt arī mūmiju, un viņam nebūtu nekas kopējis ar pasauli. Viņš zināja, ka pienāks diena, viņš būs mūžībā kopā ar Dievu. Viņš nomira. Un kā mēs zinām, Jēzus nomira pār mums, lai mēs dabūtu mūžīgo dzīvību. Mums šodien nav jābaidās, ne no kā, jo Dievs ir ar mums. Mums viņš ir sagatavojis mūžīgu dzīvību debesīs. Viņš nomira pār mani un tevi. Ričārd, viņš nomira arī par tevi. Par tevi, mātiņu. Kristiāna, par tevi viņš nomira. Lai viņa asinis būtu uz tavu durļu stabiem. Lai neviens mums neko nevar izdarīt. Un lai mēs ar savām, bet mums nevajag ar savām šaubēm un bailēm ļaut sātanam darboties. Jo mūžīgā dzīvība, tā ir tā, ko Dievs mums ir sagatavojis. Un mums vairs nav no kā baidīties. Bet mums arī jāsaprot, ka mēs nevaram šeit dzīvot uz zemes tā uz vienas kājas tā slābēm. Mums jādzīvo pa īstam, jā. Mēs esam īslaicīgi mums šitā dzīve. Mums jādod savu dzīvi pilnībā Dievam. Es to daru. Es zibēju bija, ka es nācu pie Dievu, ka man Dievs atbrīvoja no narkotikām, kad es pieņēmu Jēzu tenī dienām, kad es pieņēmu Jēzu Kristu. Par savu kumu un glābi, es nožēlēju grēc, zinu, ko es Dievam teicu, Dievs, ja tu man atbrīvos no narkotikām šodien, es teicu, ja tu man atbrīvos, un man nebūs šī atkarība, es tev kalpošu visu savu atlikušo dzīvi. Es Dievam tā runāju, viņa, kas gāds teica, ja tu man atbrīvos, viņš kādam atbrīvos, un es viņam kalpoju visu savu atlikušo dzīvi. Priekos un bēdus, kā man ies un neies, bet nav, es viņam kalpošu. Man sanāks vai nesanāks kaut kas, bet es kalpošu un ies, jo es viņam apsolīju. Tas ir mans apsolījums, mans saruna ar Dievu. Tā kā mēs zinām, ja mums ir mūžīgā dzīve šeit uz zemes, tad visas tās problēmas, tas ir nieks. Tas ir nieks, saprotam, tas ir nieks. Mums nav tiesības baidīties. Mums nav tiesības dzīvot neticībā, Mārtiņ, nav tiesības. Dievs tev nav devis tiesības dzīvot. Tev nav tiesības dzīvot slābeni. Jo mums pirms šajā dzīves laikā priekš Dievu jāizdara vairāk un vairāk. Jo mēs, pie viņa nonāksim mūžībā, mums jāiziet pie Dieva ar augļiem. Dievs, mēs stāsimies, ko mēs Dievam teiksim, mēs aiziesim, mēs neko nebūšam šeit izdegšu. Ko mēs viņam teiksim? Mums vajag ar augļiem aiziet. Nes augļus Dievam, glābi cilvēks. Mārķis stāsts skolā, cilvēku Ričard Eģi stāsts par Jēzus skolā apskies. Jūs zināt anekdotu? Tā būs gara. Stāstīt anekdotu? Jā,
Tagad, ātris izstādīšu vienu anīgu, var? Tagad ir, nu, skolā bērns mācās, kristīgā skolā viņš mācās, mamma, tā labi izmītot ģimenīti, nu, un vārti pienāk vasaļa brīvlaika, nu, atpēja, nu, jābrauc nometni bērnam, nu, vasaļas nometni. Nu, kā mamma strādā, viņa nevar bērnus, lai skatīties, nu, tāds jauneklis, nu, viņš brauc uz nometni, bet kristīgs skolas, skolnieks, viņš brauc uz skolu, uz to nometni, un tur ir tāda vasaļas nometni, tur ir no visādām valstīm, no cilvēku, no, nu, dažādām valstīm, no visādām valstīm, tur viņa vasaļas nometni pavēda, tur, tagad tā vasara, nu, uz vairākiem mēnešiem, vai uz diviem mēnešiem, vai kā, un tāds puika atbrauc pie no tās nometnes atpakaļ, nu, viņš saka, un mammas saka, kā tev tur gāja, viņa prasa, viņš tur stāst, es tur spēlēju bumbu, tur spēlēju, tur futbolu, tur mēs tur gājām, visādās tur pārgājās, nu, tik forši gāja, tik daudz sapazinās, tik draugi, mamma nevar nociesties, nu, bet paši galva, nu, es gribu dzirdēt, ko tu pateici, ka viņi uzzināja, ka tu esi kristietis, ko viņi teica, ka tu pateici, ka tu esi kristietis, ko viņi par tevi domā? Viņš baigi, mamma, neviens neuzzināja, ka es esmu kristietis. Nu jā, tā ar mums puikām, es vai prasu, puikām jūs skolā, viss tās tikai jums ar dievu, ja tas drog? Neviens jau nesaka, ka mēs ejam no kraudu. Nu tā, nu jā. Vienam mums jau skolā. Zini? Ā, ne, tā es jau zinā, nekita zinā. Jā, ir, ne, daži jau zinu, bet neuzinu. Tas tā, būs arī slāp, bet nu tā, tā tā anekdote, nu tā arī dzīvē, mēs gadīties. Tā kā mēs zinām, ja mums ir mūžīga dzīve, tad mēs negribam šo dzīvi, māti, tad mēs negribam tev pat nodzīvot šo dzīvi. Jo mēs, kad nāksim pie Dievu, ko mēs attaisnosimies Dievam? Bet mēs gribam nodzīvot šo dzīvi pareizi. Jo atklāsme par mūžīgo dzīvību mūs padarīs stiprus. Mūs padarīs cilvēku bez bailēm, cilvēku ar ticību, cilvēku ar Dievu spēku. Un tagad mēs lūksim, ja? Uzspēlēt ar mūzīgu, tad mēs lūksim. Tā to viss arī beidzat, bet tad mēs lūksim. Mēs tad lūksim. Mēs tagad lūksim. Lai šī atklāsme, ko es tad runāju, lai dzīvi iespējas mūsu sirdīs. Lai dzīvi iespējas. Katrik viens sirdīs.